priekuļi. Labrīt, priekuļi novads. Radi, draugi, kaimiņi. Mēs visus šodien aicinām pie mums uz priekuļiem. Uz priekuļu novads svētkiem. Lai svētki būtu izdevušies un mēs visu varam pagūt. Es aicinu jūs iedzert rīta tēju kopā ar mums. Un ja redzat zirdziņu ar tējas ratiem, droši nākiet pie mums. Būs gan teja, gan pīrāgi.